Re, viss ēters ir te! Viņas mūža veikums, pētot rakstnieka Rudolfa Blaumaņa dzīvi un dairadi, ir nenovērtējams kultūra vēsturiskais mantojums. Pērn mūžībā aizgājušās Blaumaņa memoriālā muzeja Braki ilgadējās vadītājas Annas Kuzinas, jeb Braku Annas, piemiņai tagad uzstādīts piemineklis, kas tapis, pateicoties sabiedrības atsaucībai, ziedojot līdzekļus. Annas Kuzinas vārds cieši saistās ar Brakiem un Rudolfu Blaumani. Pērn jūlijā Anna tika aizsaukta mūžībā aiz sevis atstājot pamatīgu Blaumaņu dzimtes un ērgļu novada vēstures pētījumu, par ko pateicībā Braku Annai uzstādīts piemineklis Sauliskalna kapos ērgļos. Ziedoja dažādas organizācijas, biedrības, ziedoja mūsu pašu ērgļu cilvēki. Ziedoja no tuvākas un tālākas apkaimes Latvijas. Blaumaņu dzimtai piederīgi atsaucās. Atsaucās citu muzeju kolēģi. Arī Annas sadraudzības partneri mūsu pašu ēgļu sadarbības pilsētas Vācijā. Par saziedotajiem līdzekļiem uzstādīts piemineklis, kurā atainota ērgļu josta un dzīves gaitā gūtā atzinība, kā arī labiekārtota kapavieta, tā godinot Annu kā grāmatu autori, ilgadēju Braku muzeja vadītāju un novadpētnieci. Anna bija tā, kura ienesa Blaumani. Kura ienesa Blaumani grāmatu apgādā Madris un ienesa arī visā Latvijā. Jo līdz tam neviens tik biezu Blaumaņa biogrāfiju, kur viņi izstāstīja katru stundu, katru gadu, katru minūti pa Blaumani. Viņi bija ar viņu dzīvojusi un es domāju, viņi tagad ar viņu arī runā. Viņa zināja, ko viņa grib un ideja viņai bija daudz un viņa bija labdabīga pret dzīvi ļoti. Annas Kuzinas pētījumi apkopoti daudzās grāmatās, nozīmīgākās no tām Blaumaņu pavārgrāmata, Blaumanis tūplānā, Rudolfa Blaumaņa valodas vārdnīca un reiz ērgļos. Ērgļu grāmata ir kā ērgļu mazā bībele. Tur ir tik daudz stāstīts par cilvēkiem un visiem notikumiem un visu vēsturi. Es nezinu, kur viņa ņēma laiku, kā viņa to visu spēja. Es domāju, ka viņa strādāja 24 stundas dienā un viņa mīlēja to, ko viņa dara. Ja Annas Brigaderes dzīves stūrakmeņi bija Dievs, daba, darbs, tad mūsu Annas dzīves stūrakmeņi bija Braki, Blaumanis un grāmatas, arī novadpētniecība un galvenais ģimene. Pēc pieminekļa atklāšanas sekoja muzikāli literāra atmiņu pēcpusdiena ērgļu sajietu namā, kas ļāva ieklausīties Annas Kuzinas līdzgaitnieku atmiņu stāstos. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija.